Labdien! Murnietis kundze, kā jūs sacītu, kāda ir šī diena Latvijai? Es gribu teikt, ka mēs ļoti daudzi Latvijas iedzīvotāji to sagaidām ar gandarījumu. Vispirms, kā Saeimas priekšsēdētāji, es izsaku gandarījumu par to, ka Saeimas likums, kas ir pieņemts saistībā ar šī okupācijas pieminekļu nojaukšanu, nu tiek pildīts, un es ceru, ka tūlīt tas tātad arī vainagosies. Bet jā, debates par šo likumu parlamentā bija ļoti asas un viedokļi dalījās, un tomēr, domāju, ka arī 24. Februāris un tas, ko mēs redzējām Bučā, Irpiņā, Krievijas karaspēka zvērības daudziem atsauc atmiņā to, kas Latvijā, ienākot Krievijas karaspēkam, bija noticis šeit. Un tas arī mainīja mūsu apziņu, tas mainīja mūsu domāšanu. Un es esmu ļoti gandarīta, lai gan arī mana partija un es personīgi vienmēr esmu iestājusies un gadiem esmu iestājusies par šī pieminekļa nojaukšanu jau agrāk, ka tomēr šajā mirklī tas notika un bija nepieciešamais vairākums parlamentā, lai likumu pieņemtu, un šobrīd šis likums tiek pildīts. Man jāteic, manas ģimenes stāsti vienmēr, nu, mans tēvs ir bijis izsūtīts uz Sibīriju, un cik ļoti viņš 4. Maijā mēs visi sēdējām kopā, un tās bija laimes un prieka asaras, kad Latvijas neatkarība tika atjaunota, un vienīgais, ko viņš teica, nu, to okupācijas, to pieminekli gan ir jānojauc, un šodien šis piemineklis, es ceru, tūlīt kritīs. Pavisam, pirms dažām dienām augustā es biju Ikšķilē uz politiski represēto igadējo kopā sanākšanu, un arī tur, runājot ar cilvēkiem, kas ir izgājuši cauri Sibīrijas, es teikšu tā arī Elles lokiem, viņi uzskata, ka šim piemineklim nav vietas Latvijā, un viņš arī nebūs. Tas patiešām ir kā svešķeramenis, kā citas varas uzspiest okupācijas vai pārākuma simbols, un tam ir jāpazūd. Un tas arī pazudīs. Jā, Murnietis kundze, mēs šobrīd tieši rādējam, protams, gaidām šobrīd, kad tas arī notiks, kad Rīgas panorāma šķiet uz ļoti ilgu laiku mainīsies ļoti būtiski līdzās mūsu gaismas pilī. Bet šodien daudzās sarunās cilvēki pauž to, ka viens ir nogāsta pieminekli fiziski, otrs ir gāšos pieminekļus cilvēku prātos un galvās, kas aizvien turpinās šķelt cilvēkus vienu ar otru. Jūs prāt, kas tad ir politiķu lēmumu pieņēmēja arī sabiedrības atbildību turpmāk, lai šos pieminekļus, tā teikt, ne tikai nogāst fiziski. Jā, jūs pareizi teicāt, ka ir pieminekļi, kas pastāv dabā, ir pieminekļi vai ir tie, kas ir mūsu apziņā. Un mums ir jāceņšas un mums ir jāstiprina Latvijas vērtības, Latvija kā nacionāla, eiropeiska valsts ir jāpadara stiprāka. Mums ir jāiet arvien tālāk projām no Krievijas ekonomiskās telpas. Pavisam no tās ir jāatsaistās, jo mēs redzam, ka visas šīs cerības ir par Latviju kā tiltu starp austrumiem un rietumiem. Tie ir izrādījušies maldi, tā ir izrādījusies tikai ilūzija. Un ir ļoti daudz jādomā, kā stiprināt gan vēstures mācīšanu, lai nebūtu, es nerunāšu par vecāko paaudzi, arī diskusijās politiķu vidū, dažkārt ieskanās nots, vai patiešām Latvija ir tikusi okupēta, šādu šaubu nots pastāv. Bet lai jaunākajai paaudzei, lai jauniešiem par to nebūtu nekādu šaubu par mūsu vēstures faktiem, lai netiktu manipulēts un interpretēts ar vēstures faktiem, kas ir Latvijas vēstures pamata fakti, tas ir viens. Otrkārt, lai jaunā paaudze justu piederību Latvijai. Un te es runāju par visu tautību jauniešiem, gan par latviešiem, gan ukraiņiem, gan poļiem, baltkrieviem, krieviem un lietuviešiem, igauņiem, visiem pārējiem. Mums ir jāaudzina jaunā paaudze par Latvijas patriotiem, lai Latvija viņiem būtu vērtība. Un tas noteikti nav darbs, ko var izdarīt vienā dienā, sākot no rītdienas.
Nē, tas ir ārkārtīgi sarežģīti, un tur ir jābūt tādiem nu, daudziem un kompleksiem risinājumiem gan saistībā ar izglītību un parlaments strādā. Un virzot priekš izglītību valsts valodā, tur ir ļoti daudz, kas jādara saistībā ar mūsu, kā stiprināt mūsu informatīvo telpu, kā darīt arī mūsu kultūru, mūsu vēsturi arvien pieejamāku jauniešiem, kā to parādīt jaunās un modernās formās, nu, un kā mūsu skaistās tradīcijas padarīt par mūsdienīgām, par dzīvot spējīgām, nu, un kā viss sanais, vai var iezaigoties arī tādā jaunā, mūsdienīgā, modernā gaismā. Paldies jums par šo vērtējumu. Saimes priekšsēdētāja Ināra Mūrniec mums bija pievienojusies pat tāruni ziņu speciāla izlaidumā, kurā es vienu sakojam līdzi pieminekļu Pārdaugavā demontāžas darbiem tiek, kā zināms, iesākās šīs nedēļas sākumā.